Medniekiem LVTV. Šodien esam Sērnē, Daugavas šautuvē, MMD kausos. 17. Reizi notiek MMD kausi, 3. Reizi Sērnes šautuvē, tātad civilizētā šautuvē. MMD kausi, kausa mērķis ir mednieku faktiski iemaņu pārbaude. Laika gaitā mednieku vidū šis ir viens no populārākajiem šaušanas pasākumiem, pasākums medniekiem. Mednieki ir kļuvuši zinošāki, šāju labāk un attiecīgi ejot dabā ir lielāka pārliecība par sevi. Šodienas mērķis ir parādīt arī citiem, ne tikai šiem gan arī 300 dalībniekiem, ka šis pasākums ir ļoti noderīgs. Un ja tu neesi šogad šeit, tad nākošajā gadā tev šeit ir jābūt. Jo pasākuma lietderība ir neapspriežama. Viņa ir kā aksioma. Pasākums ir medniekam vajadzīgs īpaši šajā laikā jūnijā, kad ir tāda tā kā tukšā sezona, tikko sākšies buki. Tātad iemaņas pārbaudam, skatāmies, vai mākam šaut, vai labi mākam šaut, vai mākam noteikt attālumu un tā tālāk. Reportāžu laikā mēs apskatīsimies, kas notiek gan nometnē pa perimetru, gan arī šautuvēs. Paskatīsimies, kāda ir piedāvājuma no tiem stendiem, kas šeit piedalās. Paskatīsimies, ko stāsta jauna mednieks pārstāvušās organizācijas. Parunāsim ar organizētājiem un, protams, ar dalībniekiem. Gaidāt uz startu? Jā, nākamā sērija jāšā. Nākamā sērija. Kā veicās pirmajā? Es guldojos, cik es 69 sašā. Nav slikti, katrā gadījumā. Bet, nu, ja divreiz gadā šauja, tad normāli. Kā jūs vērtējat šī pasākuma lietderība medniekam parastajiem, praktiskajiem? Ļoti labi. Vismaz trenēties var un ļoti ļoti palīdz medībās. Uzreiz daudz labs rezultāts rodas. Ar kādu ieroču šausiet disciplīnu vīķņu stobros? Vecāk Rio Los 7. tas ir cienījami, tad lai jums veicās. Bieži vien ir tāds priekšstats, ka medības ir tāda vīrišķīga nodarba un tur jau sievietēm nav ko darīt. Vai jūs to pašu varat teikt par šeien? Kā jums šeit patīk? Interesanti. Meitenēm arī ir ko darīt līdz 18. Līdz 18. Pēc 18 īsti nav? Nu, šautuvē nebija. Loku vienīgais. Tad organizatoriem ieteikums nākošu gadu noteikti padomāt par meitenēm virs 18. Vairāk, jā. Vai jūs arī nākošu gadu brauksiet uz šo pasākumu? Es domāju, jā. Ja pats mednieks brauks. Medniekam jau ir jābrauc, tas ir gan rīzvai pienākums šeit būt. Kā medniekam iet ar medībām, praktiskajām, kā teiksim, kopš tādas braukāt uz kausiem ir uzlabojušies rezultāti? Augstāk, veiksmīgi. Veiksmīgi, tātad arī veiksmi mīl mednieki, kas piedalās kausos. Iesim pie Huberta stenda. Skatīsimies, kas jauns un interesants ir šeit. Sveiciens! Sveiks, Gata! Vasals! Medniekiem LVTV pastāst par jaunumiem īsumā. Par jaunumiem. Nu, jaunumiem mums būtu jaunākās paaudzes R2 Meoptoptika, ja, kurai ir seškārtējs zooms. Teiksim, līdzīgas optikas mēs jau zinām, kā Swarovski slavenos D6 sēriju arī ar tādiem pat parametriem 2,5 līdz 15 reiz 56. Nu, tikai diemžēl šai optikai tā cena ir krietni zemāka. Tirgus cena viņam ir 1280 eiro. Tāpat arī R2 ir dzinēja medībām. Jaunā optika, kurai arī parametri ir no 1 līdz 6 reiz 24. Šis ir vieninīgs, tīrs vieninīgs, nevis 1,25 vai kā, bet jā, tīrs vieninīgs. Jā, šis ir tīrs vieninīgs, arī paskatoties var redzēt, cik viņš perfekti rāda un ka tā ar abām acīm var ar viņu droši šaut, teiksim, jā. Un no tā nekas, teiksim, netiek traucēts, jā, ar abām acīm. Jā, nu redz, lauks arī izskatās tīrs Jā, teiksim, nu, nebūtu pareizi salīdzināt viņu ar Swarovski, jā, protams, tie ir dažādu plauktu optiskie tēmekļi, bet, nu, pēdējo gadu laikā es varu teikt droši, ka Meopta pirmā desinieka pozīcijas pasaulē ir iekarojusi, jā, tādā veidā. Nu, otrs jaunums, kas būtu šodien, ko mēs rādam, tas būtu no ieročiem, un tas būtu pagājušajā gadā reklamētais Brauniņš Marals, kurš ir taisnā aizslēga karabīne, un varam droši teikt, ka šī ir dotajā brīdī ātrākā ar roku darbināmā karabīne no visām pieejamām tirgū. Ja?
Tātad šeit ir pozīcija tāda, ka mēs tikai pavelkam un atlaižam vaļā. Aizslēgs pats, aizskrien atpakaļ. Respektīvi, viņi ir paņēmuši pusautomātu un ļoti veiksmīgi izveidojuši kloķējumo variantu. Jo man kā reiz pašam ir Browning Bar pusautomāts, nu, dizains un nekas te lielos vilcienos neatšķirās, bet ņemot vērā, ka šis pusautomāts ir viens no vissenākajiem, tad jāatzīst, ka šis noteikti strādās un bez ķibelēm. Jā. Nu, tika izveidots. Viņš, protams, vairāk vai mazāk tikai tāpēc, ka pēc tā progresa pasaulē visi dzenas pakaļ, ja? Gan Blazers, gan Merkels, gan Heims, ja? Un arī Brauniņš, protams, neatpaliek, jo viņš ir viens no tādiem arī lielākajiem ieroču ražotājiem pasaulē. Un otra, kas ir ļoti būtiska lieta, kad ne katrā valstī drīkst medībās lietot pusautomātiskos ieročus. Ja? Piemēram, Austrālijā pēc vienas šaušanas vispār tika aizliegt pumpja un pusautomātiskie ieroči, kas ir vītņu stobri. Nu, jā, nu un arī tajā pašā, teiksim, Vācijā valsts medību saimniecībās nedrīkst lietoti, privātājās gan drīkst, jā. Bet nu, tāpēc tiek ražos, lai paplašinātu savu tirzniecību. Pastāsti īsumā par šo. Man tāds ir, ja tas ir vītņotais. Jā, man tāds ir. Es gan ļoti gribētu kādreiz glutstobru davot arī viņam. Bet katrā gadījumā, nu, pastāsti īsumā, jo tas ir, manuprāt, viens no veiksmīgākajiem glutstobru pusautomātiem ar pilna garuma vītni. Jā, nu šis ir amerikāņu kompānijas Mosberg ražojums. Tātad vītnes šim te glutstobram ir visā garumā, ar kuru, diemžēl, var šaut tikai ar lodēm, jā, ar skrotīm un renkuļiem, kas mums ļoti pat dažreiz patīk, nu, diemžēl, nē. Un arī lodes drīkst izmantot saucamās kalibrētās lodes, jā, vai kuras ir konteinerā. Tātad, nu, no mums Latvijā ļoti labi zināmās ir duplex munīcija, kas iet ļoti labi un precīzi, jā, pat līdz 100 metriem, un no ārzemju mēs varam zinām, ka ir tādas Hornady, federāla firmas, ja gan pārstara amerikāņi ražo, ja. Tur gan vairāk lodi atgādina karabīnes, lodes izskatu, ja, bet viņi arī būs, teiksim, precīzāk arī tālākai šaušanai. Šis ierocis, viņš ir pusautomātiskais, ja, tātad viņu var labi izmantot gan zinēju medībās, gan arī uz gaidas medībām, ja, Un šaujot kaut kādā labībā, protams, ar monolīta lodi viņa būs neatsverama, jā, pildīs to funkciju nomedīt zvēru kvalitatīvāk nekā jebkurš vītņu stobrs. Jā. Jā, un turklāt zinām, ka no šā gada, tad, kad tiks jaunie medību noteikumi pieņemti, vismaz pēdējās versijās joprojām tas saglabājies, glutstobriem vairāk nav 50 metru ierobežojums, un ar šādu ieroci jūs varēsiet droši vismaz uz 80 saviem metriem šaut un neraizieties par to, ka jūs trāpīsiet garām. Vēl mazs komentāriņš par galveno balvu. Es zinu, ka jūs vienu no balvām piedāvājat. Pastāstiet, kas tas ir un ko iegūs trāpīgākais šāvies. Tātad viena no balvām būs vācu firmas Mepablu ražotās aizsargaustiņas, ja, kuras ir tā saucamās aktīvās ar skaņas pastiprinājumu. Tātad, lai mēs labāk dzirdētu, bet noslēpētu trošņu šāvienu. Šīs austiņas ir arī, teiksim, tā viena no pasaules tādām līderēm. Austiņu ražošanā varbūt nav tik populāras mums Latvijā, jo mums ir Skandināvu firmas ieguvošas lielāko popularitāti, bet, nu, teiksim, arī šīs ir tikpat kvalitatīvas, tikpat labas, ja, un cenas ziņā, teiksim, nu, līdzvērtīgas, ja, katram kaut kādi ir savi plusi, ir mīnusi, ja, bet šīm austiņām pie plusa varētu mēs pieminēt tādu lietu, ka viņām iedarbinot šo te aktīvo funkciju, to var izdarīt katrai ausī atsevišķi. Tā būtu tāda priekšrocība cilvēkiem, kuriem, teiksim, ir ar vienu ausi kaut kādi dzirdes traucējumi, jā? Tātad vienu vairāk, vienu mazāk. Taisnības sakot, jau nevienam nav ideāli dzird. Parasti jau tā ir, ka viena ausis, pieņemsim, no šaušanas labā ausis varbūt druski sliktāk. Esam Purnavu muišu stendā. Iesim uzzināt, kādi jaunumi ir šeit. Piedāvājam nu, mazāko daļu no tā, ko mēs piedāvājam veikalā. Ir kaut kādas optikas paņemts līdz, kaut kādi lukturīši, kādi trīsīši, vai indikātori, kaut kas no nažiem mums ir. Šis trīsīts ir tā kā, lai viens pats mednieks varētu dabūt to medījumu vieglāk ārā no meža. Man pašam ir gadījies tā, ka es nomedīju vienā lauku malā, uzvertu lauku malā
meža cūku, tā kā jau tur sāk dīgt, jau kaut kādu labi braukt pakaļ nevar, un tad ir jāvelk to kilometru viņu, un tas ir ļoti grūti. Kā ir ar šādu trisīti? Šādu trisīti tas ir viss ļoti viegli. Viens pats var izvilkt meža cūku, nu, protams, kā ne 100 kg, ja jābūs pa grūti, bet vismaz viņu ērti viņam ar spleciem divi iet, viens šitiem savilkās, jā. Tad tāds pērnais būtu viens, divi un ārā? Bez problēmām. Pat lielāks pa pērno, arī divgadnieku. Nu, ir pašam spēks, tad var ziemā vispār, kad ir sniegs, tas ir divreiz vieglāk. Ziemā jau var pat uzkraut uz ragaviņiem. Varbūt tā kā ir buku sezona, jau kādu brīdi sākusies, pastāstīt par buku pievilināšanas rīku. Svilpīti. Līdz ir paņemtas divas regulējuma svilpīti, ja? Un ir arī šitāds batalo, kur nevajag neko regulēt. Vienkārši spiežam. Viņam arī līdzi nāk instrukcijā, kur ir, nu, kā to turēt, to intervālu, jā, tur viss ir parādīts. Principā no neregulējumiem šitā būs viens no labākiem. Bet īpaši tiem, kas nemāk pieregulēt pareizi to skaņu, jā, tad šis būs ļoti labs. Jā, viņš ir ilglaicīgs, viņš vairākus gadus noteikti strādās, no. Membrāniņi tur. Domāju, ka strādās ilgi, kamēr nepazaudēs. Parasti viņus zaudē. Anima Libra interaktīvā šautuva. Pastāstiet mazliet par šo jauno risinājumu un kāds var palīdzēt medniekam. Jā, sveiki. Šis ir pilnīgi jauns produkts. 2014. Gada izstrādājums. Ar ko viņš atšķirās no citām, tā nav kompjuter spēle. Tā ir precīza matemātiski modelēta programma ar precīziem attālumiem, ātrumiem, dzīvnieku uzvedību un galvenais balistiku. Atšķirībā no kompjūtera, jūs nešaujat velkot ar peli pa ekrānu, jūs šaujat no ieroča, un tā ir vai no ieroča modelis, vai jūsu pašu ierocis. Tad var paņemt savu ieroci, uzlikt viņam kaut kādus atribūtus jūsējos un izmantojot savu ieroci, kā gan rīzēju medībās justies. Jā, tieši tā. Tur patrona telpā liekas speciālā lode ar lazeru un ar savu ieroci var trenēties. Un var pildīt šajā virtuālā trenažieri ir ap 30 dažādu vingrinājumu, dažādas programmas. Var pastaigāties pa mežu, šaut pa meža cūkām, pa aļņiem, pa putniem, pa fazāniem, pa pīlēm. Var šaut pa papīru, pildīt IPSC vingrinājumus, pa šķīvīšiem, mednieku vingrinājumiem un tā tālāk. Sanāk virtuālā šautuvē, 3x3 metru telpā, jūs dabūjat šautuvi, kuru nevar uzbūvēt pat pa pus miljonu. Tad jūs piedāvājat, ja kuram mednieku kolektīvam, kam tāda interese ir šādu risinājumu pie sevis ieviest? Jā, parasti šādu programmu vainu mednieki nāk un kaut kur trenējās, vainu mednieku kolektīvi pērk šādus. Un, ja no noslēpums, cik apmēram izmaksā tāda vienkāršotā versija? Sākot ar 3000 eiro un uz augšu, tur ir dažādi varianti. Neapšaubām, viens no derīgākajiem pasākumiem medniekam praktiskajiem ir MMD kausi, un droši vien būtu interesanti uzzināt viedokli arī no medniekus un mednieku klubus pārstāvošajām organizācijām, un iesim raudzīt Latmu un LMS un medniekiem LV, kas pārstāv individuāls medniekus. Redzējām visu, ko interesanti, bet pagaidām organizācijas neredzam. Ejam uz otru pusi. Izgājām visus stendus, apgājām teritoriju, kur ir dažādas telts ar dažādām interesantām lietām. Neatradām Latmu, neatradām LMS. Mednieks LV atradām. Skatīsimies tātad medniekiem LV. Nevarētu teikt, ka stendā, bet šodien laiks labs, tādēļ var būt arī šādi. Šādā veidā. Tātad pavisam īsi par jaunumiem medniekiem saistošos normatīvu aktu jomā. Tātad nakts optikas šodien biezās lānī pārstāvēts, šī arī ir ļoti laba, bet nakts optikas legāls kļuva no 1. Janvāra šajā gadā, un pateicoties medniekiem LV, ne tikai uz meža cūkām, bet arī uz lapsām un ienucuņiem. Šī ir tīrākā medniekiem LV nopelns, paši iesniedzām priešlikumu, paši viņu virzījā un paši panācām, ka viņš tiek pieņemts. Pārējā jaunuma varbūt nedaudz Andris pakomentēs. Jā, nu, principā mēs tāpat kā pārējās mednieks pārstāvjušas organizācijas, gan LMS, gan Latma, esam strādājuši pie jaunajiem medību noteikumiem, kas attiecās gan uz
mednieku eksaminācijas kārtību, uz tiem jaunumiem, attiecās uz jaunajām postījumu komisijām un tā tālāk un tā joprojām, kas tagad beidzot stājās spēkā. Ceļš, protams, bija ilgs un ēkšķains, bet, nu, darbs ir padarīts. Atliek tikai skatīties, kā šīs te teoretiskās lietas darbosies praksē. Šobrīd arī sadarbībā ar valsts mežiem norisinās darbs pie rokas grāmatas medniekiem attiecībā uz medību infrastruktūru. Šis darbs arī tuvojās jau finišam. Arī būs tās noderīgs materiāls, un šo materiālu jūs varēsiet arī apskatīties ne tikai papīru formātā, bet arī portālā medniekiem LV elektroniskā veidā. Tā kā darbojamies un ceram uz jūsu tālāku atbalstu. Atcerieties, ka medniekiem LV ir vienīga organizācija, kas darbojas absolūti brīvprātīgi, biedra nauda ir 0 lati. Ja jums ir kādas ierosmes, nav obligāti pat stāties šajā biedrībā, bet, protams, tas ir vēlams, jo jums ir vairāk, jums ir vieglāk. Ir kādas ierosmes, rakstiet tātad biedrības sadaļā, tur arī citām biedrībām varat uzrakstīt, viņām arī ir profili, un mēģināsim kopīgi sāpīgus jautājumus risināt. Esam pie Dādara stenda, jaunums laiva, varbūt daži komentāri, kas tas ir, kā tas palīdz un ko tas dod. Nu, gluži jaunums tas nav, ja? Tas ir Dāldari jau, es domāju, ka vismaz kaut kādās 10 kausos ir laivas piedāvājuši iz Lodzē, izņemot pirmo, ja, kur vinnei šāvēja sportingā, ja, pārējai gājuši iz Lodzē, bet nu šitāda laiva gan ir pirmo reizi, tātad par pašu laiviņu, tas ir tagad saucams Hunters, tātad tiek ražot Beaver firmiņā Liepājas galā. Bet pirmsākumu pašai laivai ir, protams, nepārprotams, tas ir dzelzkalējs Jānis, ja, kurš uz doto brīdi vairāk ka laivām gan nenokrāmējās veselī problēmu dēļ, bet tā ir viņa ideja, viņa koncepcija. Ja. Tātad laiviņa pati tieši piemērot ir seklajiem ezeriem, medībām, spinningošana, pamatnodarbs ar viņu. Sekliem ezeriem, viens no ezeriem noteikti, pie kā atrodas Dāldari, ir Babīts ezers, varbūt medniekiem interesē, kā ir ar pīlēm šogad, vai labi liksdo, vai daudz pīles, uz atklāšanu jādomā jau šodien, kur gal galā doties līdz augustam no tālu, kaut kādu komentāru par šo? Nu, pirmās pīles, ko šogad nobildēja, bija otrais maijs, ja, tad jau bija pīļu mammas ar pīļu bērniņiem, ja, kura noteikti tagad jau ir paaugušies, ja. Tā kā domājams, ka šogad liksdošana bija ļoti labvēlīga, vismaz Babītē bija ļoti labvēlīga. Tātad augusta otrajā sestdienā pīļu medību atklāšana Babītē varētu būt solīties ļoti, ļoti produktīvi. Var tagad jau rezervēt šos seniors. Ja? Tādas Dāldara laiva nomai ir 20 laivas. Sveiciens medniekiem LV TV. Pastāstīt par saviem piedāvātajiem aparātiņiem, ko tas medniekiem varētu dot. Nu, piedāvājumi, kā arī personīgi, tā arī policijas un uzņēmumiem alkometrus. Jautājums kādā precizitātē un kādām vajadzībām ir vajadzīgs viņš. Piemēram, medību kolektīvs varētu tādu iegādāties un pirms dzinēju medībām ar tādu labu precizitāti pārbaudīt. Un arī dzinēju medību laikā tos kolēģis, kam tā paškontrola ir tāda varbūt drusku vājāka nekā pārējiem un kas nevar sagaidīt medību beigas. Un tad tāds labs aparātiņš droši vien būtu palīdzība kolēģis laicīgi aizsūtīt pa dzinējiem vai mājās, lai nebūtu problēmas. Nu jā, protams, būtu jāsāk skatīties kādu elektroķīmisku aparātu, jo netiks pārbaudīts jau viens vai divi, ja, kolektīvā vismaz savi 10 cilvēki ir, ja, tad nu, jāstās uz kādu tādu nopietnāku aparātu. Nu, tas kāds elektroķīmiskais aparātiņš un precitāte ziņā, jā, viņi ļoti precīzi, viņiem ir 98% precitāte uz 0,5 promili, nu, tas tāds uzticams aparāts jau ir. Un cik tāds aparāts maksā? Nu tagad akcijas cenā ir 177 eiro, nu un uz augšu. Tas noteikti nav daudz, turklāt ir tāda lieta, ka braucot mājās, arī tie, kas nesēž pie stūras, ja viņiem ir ieroči līdz un pārsniedz 0,5 promils un tiek apturēti, tad problēmas ir garantētas. Tad īstenībā kolektīvam tas būtu labs ieguldījums tāds biedriem. Jā, tieši tā. Tagad pēc mūsu likumdošanas tiek atņemts pilnībā viss. Ja. Kā tiesības vadītāja apliecība, tā arī ieroči un viss pārējās ja. Lietas, kas
Tas attiecās arī uz pasažieriem. Tātad pasažieriem vadītā apliecība, nu viens neatņems, toties ierocis un ieroča atļauja būs nostis maz uz 2 gadiem. Tieši tā, jā. Man ir izdevies noķert didzi, kas ir ļoti aizņemts šodien. Dažus vārdus par kausiem. Kurš gads? Kādas emocijas, kādas sajūtas? Otrais gads sērnē? Trešais gads sērnē. Kā ar medniekiem, cik daudz, kāda statistika? Nu, katrā gadījumā ir tā, ka sērene ir tik viesmīlīga, cik viesmīlīga var būt, un es jau te nepārtraukti esmu runājis, ka mums šodien piedalās kausos 273 dalībnieki, kas ir nedaudz vairāk par pagājušo gadu, manuprāt, jo pagājušā gada statistika man vienkārši neturas galvā, bet 273 dalībnieki, un kas man visvairāk patīk, ka šie 273 dalībnieki pārstāv 131 klubu no Latvijas medniekiem. Ja? Tas ir vienkārši fantastiski. 131 medību klubs šeit ir pārstāvēts. Es jau pirms brīža man faktiski mēli nokalta, nosaucot visus šos medību klubus, kas šeit ir pārstāvēti. Un man ir grūti pat pateikt, vai es tik ļoti priecājos par skaitu, vai es tik ļoti priecājos par to, ka tie nosaukumi ir tik dažādi. Bet, nu, ir ļoti patīkami. Ir ļoti patīkami, ka mēs šeit spējam sapulcināt 131 medību klubu pārstāvi. Jā, tas ir atzīstams panākums, jo, manuprāt, MMD kausi ir viena no tiem kausiem, kas ir domāti, jeb šaušanas sacensībām, kas ir domāts medniekam. Nevis, teiksim, citas sacensības arī, protams, var piedalīties mednieki, bet tur vairāk ir šāvēji. Šeit vairāk ir mednieki, un droši vien tas ir tas lielākais sasniegums. Tas nav pats sasniegums, tas ir mūsu sākotnējais mērķis bijis, ka mēs esam vēlējušies, lai šīs sacensības ir demokrātiskas, absolūti demokrātiskas tādā ziņā, ka šeit piedalās gan tie, kas brauc uz sacensībām katru nedēļu, katru mēnesi, bet šeit brauc uz sacensībām un izmēģina savus spēkus arī tie, kas varbūt to dara vienreiz gadā. Tas ir galvenais. Un tieši tāpēc man ir ļoti liels prieks vērojot iepriekšējos pieteikumus, kur mums šogad bija 226 vai 227, ka es redzēju šajā sarakstā ļoti daudzas jaunas uzvārdus, salīdzinoši ļoti daudzas jaunas uzvārdus. Tādi, kas mums nereiz nav bijuši, un tas jau ir galvenais, ka lai cilvēks izmēģina šo te savu ieroci šādos apstākļos. Varbūt mazliet par balvām. Šogad balvu fonds pēc tām balvām, kas sklējo, ir vislielākais, kāds ir līdz šim bijis. Tad varbūt īsts komentārs, jo šeit ir dažādi jaunumi, redzam arī. Sāksim ar to, ka tas nav nekāds balvums. MMD oficiāli paziņoja vienā jaukā dienā, ka MMD kausu balvu fonds pārsniedza 10 000 atzīmi. Jā, arī šinī te principā mēs, jebkurā gadījumā vadāmies, varbūt nevis pēc cipara, bet pēc tā, lai pēc iespējas vairāk cilvēku, kas uz šeien atbrauc, lai viņi gūtu ne tikai gandarījumu par rezultātu, bet lai viņi gūtu arī kaut kādu materiālu gandarījumu. Un tāpēc mēs jau labu laiku, būtībā jau pēc jaunā gada, apmēram februārī, sākam domāt un rūpēties par to, kādas varētu būt šīs balvas. Un ja tu man atļausi tagad pāršķirt to lapu, kur ir... Šo lapu, kur ir uzskaitīti tie, kas mūs palīdz nodrošināt šīs balvas. Tātad es redzu, ka pat labi man saraksts sāks ar pulkstens 1, nevis ar pulkstens 1, bet ar ciparu 1, un beidzas ar sarakstu 38. Tas nozīmē, ka šeit ir 38 dalībnieki, kas nav šāvēji, bet kas ir uzņēmumi, kas ir biedrības, kas ir, tai skaitā, medniekiem LV, kas ir palīdzējuši darīt šos kausus bagātākus. Un liela daļa no šiem 38 ir arī balvu devēji. Ja vajag, es varu noskaitīt visus pēc kārtas, bet es domāju, ka jūs labāk aizējiet pa visiem šiem balvu devējiem un pajautājiet, ko viņi piedāvā MMD kausa dalībniekiem. Viena no MMD kausa ilgstošajām patronesēm mani tupīt. Daži vārdi. Kādas sajūtas? Nu, labas, kā vienmēr. Galvenais, ka laiks. Mēs vakar baigi piestrādājam, lai laiks šodien būtu labs. Jā, jo šorīt no rīta vismaz Gulbenes pusē bija tā, ka bija mākoņa, lietus līja nedaudz, bet atbraucot uz šeien vienkārši perfekti.
Nu, vakar šeit bija, man liekas, smilšu vētra, tāda kā tuksnesī. Tāds jautājums, ilgs gads riekojušos kaus, kāda ir sajūta, cik teiksim, tas ir daudz devis mūsu medniekiem? Medniekiem, es domāju, ka gana daudz, jo faktiski tad, kad to gan izdomāja mūsu kolēģis Dundurājvars, faktiski tad, kad viņas 98. Gadā tika izdomāts, nu, faktiski maču nekādu nebija medniekiem. Šāva sporta šāvēja kaut kādu mazu sauiņu, medniekiem nebija nekā. Un es domāju, ka tāda datu bāze, kā mums ir savākta par to, kā ir mainījušās mednieku parašas, teiksim, šaujot ar kādām lodēm, ja agrāk bija tur, nu, šausa to, kas kabatā tur, kuro reizi ir, nu, divas tādas, nu, vai vienkārši lodes, ja, nu, tagad katrs spēja uzrādīt munīcijas marku, gramus bezmaz, vai tur visas savas optikas plinšu nosaukumus. Līdz ar to mednieki ir kļuvuši zinošāk, un tas nozīmē arī, iespējams, ka netaisam eksperimentus vairāk medībās dzīvām būtnēm, bet eksperimentējam šautuvē. Noteikti. Es gribētu apgalvot, ka jā, jo un arī vispārējais līmenis, tieši tā mednieku, ne tikai tādas zināšanas, bet arī tieši šaušanas prasmes, nu viņas ir pacēlušās, teiksim, par vieniem 20 punktiem uz augšu, tas nozīmē, ka tas viss iet tomēr desmitniekā vairāk vai mazāk dzīvniekam. Savā ziņā jūs var apbrīnot, jo šo daudzo gadu laikā atbalsts jums, protams, ir no tiem, kas jūs atbalst, bet no tādām valsts institūcijām, cik es tā saprotu, nekāda atbalsta jums nekad nav bijis. Nu, tādām oficiālām valsts institūcijām, nē. Nu, vienīgais varētu pieminēt, protams, Latvijas valsts mežus, ar kuriem mums ir laba, ilgadīga sadarbība, un kas tomēr dod to kārotāko mednieka balvu, tas ir kādu labu licenzi. Tāds provokatīvs jautājums mazliet, bet tomēr uzdošu. Mēs zinām, ka ir tāds medību saimniecības attīstības fonds, kas atbalsta citus pasākumus, kur notiek masveida mednieku saiešanas. Vai nav tā kā drusku tā skumjeb sirdi, ka šo pasākumu, kas ir sev pierādījis cauri laikiem un savu liederīgumu neapšaubām arī parāda, ka atbalsta nav? Es teiktu tā, ka nav skumji, jo godīgi sakot, tas tā ir iegājies, ka mēs to visu velkam un pavelkam. Un lieta jau ir tāda, tiklīdz tu paņem naudu kaut kur no kāda vienīgā un gudrā un pareizā, tad tu esi arī šim, tā teikt, atbildīgs. Tu nevari darīt to, kas tev patīk. Un es domāju, ka šādām lietām nu, nav jābūt tam atbalstam. Tas ir tiešām tāds, nu, katrs, kas spēja, lai viņu taisa. Ja? Tas medību fonds vairāk tomēr būtu tādiem, nu, tiešām izglītojošākiem pasākumiem, semināriem, es nezinu, grāmatām. Mums varbūt ir dažreiz skumi bijis, kad tām grāmatām vai tiem labajām tādām tieši apmācību lietām, ka tur mūsu fonds nav atbalstījis. Jā, jo fonds tā tiek interesanti dalīts, un man kā mednieka viedoklis, kā novērotāja viedoklis, man piemēram liekas, ka jums būtu viens no tādiem fundamentāliem pamatiem tomēr šo atbalstu dabūt, jo medību attīstības fondu veidojam mēs visi mednieki. Nu jā, par to varētu droši vien runāt stundām, bet diez vai, teiksim, šādā pasākumā, kur visi priecājās un sanāk absolūti brīvprātīgi, diez vai šī ir tik nopietnas sarunas, teiksim, vieta un tēma šī būtu. Īstajā laikā, īstajā vietā faktiski? Domāju, ka nē, mēs esam apzināti, mēs jau, kā saka, mēs neesam kausiem nekad. Nekādu fondu atbalstu prasījuši un diezgan apzināti tas ir darīts. Un es domāju, ka arī pa pārējām tādām šaušanas aktivitātēm, nu tā ir cita lieta, teiksim, šautuvju attīstība, kas ilgu laiku tika atbalstīta. Un paldies Dievam, jo tagad ir daudz šautuvs, kur var to rīkot. Jā, droši vien, ka tas šaušanas līmenis pacēlis arī tādēļ, ka tas šautos tomēr ir kļuvuši pieejamāks. Kā bija pirms 10 gadiem, kā ir šodien tās divas nesalīdzināmas lietas. Varbūt īsti tāds komentārs, kādēļ tieši sēreņš šautu, jo 3. gads sērenē, pirms tam bija ādažu poligons, kādēļ tieši sērene? Absolūti pragmātiska un vienkārša lieta, tāpēc, ka Latvijā vēl ar vien tomēr nav daudz šautu, kas var MMD kausus paņemt pretī, tas ir šie, nu, teju 300, agrāk bija pat 400, ja, šāvēji.
Tas nozīmē poligons, armijas, tas bija piemērota vieta. Tā kā viss sāka ar valsts institūcijām, armijām, iet arvien sarežģītāk, līdz pašām beigām nevarēja zināt, vai notiks, vai mači notiks, ir izsludināti, bet atļauja nav dota. Un tad šeit parādījās privāta, skaista šautuve, ar kuru izveidojās laba sadarbība, un kas, kā redz, var ļoti labi paņemt visus mūsu simtus pretī. Varbūt kāds vārds sacensību dalībniekiem? Nezinu, lai viņi būtu tikpat forši, kā visu laiku bijuši. Man ir vislielākais prieks, kad te nāk jau paaudzē. Mēs tā kā notiekam 17. Gadu, tad mēs redzam dinastiju. Pa 17 gadiem faktiski izaug cilvēks, jau izaug mednieks. Un šodien bija superīgs prieks, ka nāk visi jaunie. Un to es gribu arī novēlēt visiem medniekiem ņemt savus jaunos līdzi. Un pēc 10 gadiem būtu atkal vīrka ozoli. Esam Zomers stendā. Lūksim pastāstīt par jaunumiem. It kā kaut kur uz īsu brīdi bija parādījušās Latvijā. Nu, neskatīsimies uz neansēm. Tagad mēs esam izplatītāji Viksenam. Ja? Japāņu stikli. Ļoti izcila kvalitāte. Notestēti šautuvēs. It kā vīri saka, ka līdzīgs Leopoldu grupai. Ja? Teiksim, šitas tepats modelis ir 1 līdz 6, 24 dzinēja medība. Optika 100 metriem, redzes lauks ir 38 metri. Tas ir praktiski var šaut ar abām acīm vaļējā. Es skatos, ka vieninieks, šis ir tiešām tīrs vieninieks, tas nav 1,05. Nav 1,25, nav kaut kāds 1,1 un visā tā, tīrs vieninieks, ja? Un ļoti izcili un... Un vēl kas ir ļoti labs rādītājs, tas, kad rūpnīca dod garantiju 10 gadu. Japāņu kvalitāti, cik es saprotu? Jā, Japāņu kvalitāti, ļoti izcili stikli, triecien izturīgs. Pasākums, kas sekmīgi tika aizdīts tuvajās beigām. Jāsaka paldies organizatoriem, paldies sponsoriem un noteikti paldies dalībniekiem. Un droši vien arī skatītājiem uz tikšanos nākošajā gadā, nākošajos MMD kausos.